logaritma īpašības. Un varat jau paņemt arī formulu lapas, pameklēt, kur formulu lapās ir logaritma. Man arī tas, kā jau teicu, es arī tikai iepazīstos ar jaunajām formulām un formulu lapām. Tas ir tajā vertikālajā variantā. Ja? Turpat, kur sakņu īpašības, pakāpju īpašības un tad ir logaritma īpašības. Ja mēs turiet priekšā, tūlītās mēs pie visām viņām tiksim. Bet pirmās nebūs no formulu lapas. Pirmās īpašības nebūs no formulāks. Es uzrakstīšu kaut kādu izteiksmīti un jūs man kaut ko pateiksiet. Es ceru. Es uzrakstīšu šādu izteiksmīti, apdomājam. Un mēģinām saprast, ko mēs par šo varam pateikt. Logaritms pie bāzes A no viennieka. Jūs ir piekrīt, vai ne? Jo vienīgais variants, lai es eksponējot dabūt viennieku, atcerieties, eksponēt grafiku, vai ne? Īstenībā te ir ļoti liela sakarība. Atcerieties, abi grafiki mums bija vai nu šitā vai šitā, un viņi abi gāja caur tejienu. Piekrītam, vai ne? Tātad nulīti, tātad viennieku es varu dabūt tad, ja man es ceļu nultajā pakāpē. Tātad, lai kāda bāze man būtu, ja, lielāka par viens vai mazāka par viens, logaritms no viens būs nula. Labi. Otrs. Šito es ceru, ka būs vieglāk. Tas ir, kāpēc es teicu vieglāk, tāpēc, ka principā tas ir vispārīgais gadījums šim. Ne? Tad, ja man bāze sakrīt ar logaritmu izteiksmi, tad ir viennieks. Jo skaitlis pats celts pirmajā pakāpē dod pašu skaitli. Trešais ir, principā, ļoti svarīga būs, mēs viņu arī plītās izmantosim, bet ir spēkā sekojoša lieta. Ja mums ir kaut kāda mums ir kaut kāds vispārīgs logaritms. Tad izrādās, ka ir sekojoša lieta. Es varu bieži vien nevēlētu mums tajā arī piemēros, redzam, tā bāze te ir 4, te ir 2, te ir 9, te ir 5. Es vēl kaut kad, man liekas, ka pie eksponents teica, ka mums tas skaitlīts E, atceramies E skaitlīts, vai ne? Mums tas arī šeit logaritmu bāzē, ja būs E, tas arī būs ļoti nozīmīgs. Es teicu arī par desmnieku, kas arī ir tajā, tur, kur ir tikai log, ja, tad tam īstenībā ir bāze 10. Tāpēc tā bāze ir svarīga. Un bieži vien mums vajag pāriet uz citu bāzi. Un to pāriet uz citu bāzi var sekojoši. Pieņemsim, man ir A un B kaut kāda skaita, nezinu, pāriet uz citu bāzi C. Tad to var izdarīt savu daļu sekojoši. Tātad augšā es rakstu logaritms pie bāzes C. Logaritms pie bāzes C. No izteiksmes no B. Dalīts ar to pašu. Logaritms pie bāzes C. Kā jums šeit no kā? No A, jā. Tam vismaz vecajā formula lapā tas bija. Ir pēdējā formuliņa, redzam? Pēdējā formula. Ja? Mums pēc brītiņa būs piemērs, kur mēs to darīsim. Ja, tā ideja, tad, ja mēs gribam pāriet uz bāzi C, ja, bet mums ir tāds logaritms, mēs varam to izdarīt caur šo ten daļu. Labi. Sekas šim trešajam. Sekas. Jūs paši varat mēģināt dabūt. Ja C ir vienāds ar B, tad? Aha. Mēs iegūstam, varētu būt, ka tā ir vēl viena formula. Nē, tā nav formula lapā. Tad, kas mums sanāk? Logaritmu AB mēs tagad varam pārrakstīt, kā logaritmus pie bāzes C no B dalīts uz logaritmus pie bāzes C no A. Ko var pamanīt? 1. Ja C ir vienāds ar B, tad bāze ar šito sakrīt, vai ne? Un tad no otrās īpašības mums augšā ir 1. Tad 1 dalīts ar to logaritmu. Piedevām, C bija vienāds ar B, tad es šitā B, C vietā varu rakstīt. B. P. Un tagad, ja mēs paskatāmies
sākotnējo un to, ko mēs ieguvām. Kas notika? Jā, bāze un izteiksme apmainījās vietām. Tad, ja jums vajag mainīt vietām, piemēram, ja jums vajag dabūt to bāzi, kas ir šeit izteiksmē, jā, tad vienkārši uztaisiet viens dalīts uz, un jūs to arī šādā veidā iegūsiet. Piemēri. Kā piemēri. Piemēri. Nu, piemēram, ja jums būtu logaritms pie bāzes 2 no 5, nē, es darīšu pat citādāk, logaritms pie bāzes 2 no 9, man piemērā bija citādāk rakstīts, bet es šādu. Un es jums tagad palūkšu pāriet uz bāzi 3. Pāriem uz bāzi 3, izmantojot šo trešo īpašību. Ieguvām kaut ko interesantu? Jo kas tagad sanāk augšā? Kāds logaritms? Pie bāzes 3 no 9, apakšā logaritms pie bāzes 3 no 2. Un ko mēs redzam augšā? Visi piegrīt, vai ne? Mums atkal jādomā, kādā pakāpē jāceļ 3, lai dabūtu 9, mēs zinām, tas ir skaitlis 2. Nu, logaritms pie bāzes 3 no 2, to, diemžēl, mēs nevaram bez kalkulātora palīdzības. Labi, un nākamajā tas pats uzdevums tikai pāriem uz bāzes 5. Jā. Šitās pa bāžu maiņa, tiksim līdz tam. Jo tas ir tas, ko es saku, ka principā arī kalkulātora jums ir, redzat, jums ir tas log, vai ne? Un blakus viņam, redzat, kas stāv? Kādi burtiņi? Man stāv LN. Jums nestāv LN blakus logu? Jā. Redzam, vai ne? Ir visiem, vai ne? Un šitie ir tie divi, tie būtiskākie. Ja? Kā es teicu, log ir ar bāzi 10. LN īstenībā būs, ko mēs līdz darīsim, ir ar bāzi E. Un bieži vien matemātikā un fizikā un visādās citās ekonomikā izmanto šo bāzi E, jeb šo LN. Tad īstenībā turpmāk, un sevišķi analīze, kad mums būs, ja, tad LN būs tas, ko mēs pārsvarā izmantosim. Ja. Tad mēs bieži vien mēģināsim tik līdz bāzei E, jo par to ir daudz, kas zināms. Nu, kas tur sanāk? Tad es ceru, ka visi dabūja 2, jo logaritms pie bāzes 5 no 25 ir 2, dalīts uz logaritms pie bāzes 5 no 4, ko atkal, protams, mēs nevaram dabūt. Nu, bez kalkulātora. Labi. Jā. Pēc formuliņas, tātad es C ņemu par 5. Tātad, kas man stāv augšā? Logaritms pie bāzes C no B. Bet B manā piemērā ir 25. Vai ne? Un atkal, pēc definīcijas 5 nieks jāceļ kvadratā, lai būtu 25. Sestais paragrāfs. Kā es teicu, ļoti īsi tie paragrāfi. Nu, vismaz grāmatas autori tā ir uztaisījuši. Un tagad nāks tas, ko es teicu. Tie ar bāzi 10 un ar bāzi E, ja viņu sauc sekojoši decimāli, logaritms un naturāli logaritms. Jūs varat nepasvītrot, bet es tad iesvītrošu pirmajam vārdiņam pirmo sakni. Ir saprotams, ka ko nozīmē deci vai? Kas tas ir? Kas tas? Desmit, jā, deci. Es nezinu, kādā valodā, bet latīņu, itāļu, es nezinu. Bet nu, deci īstenībā ir desmitnieks, jā.
īstenībā es varu uztaisīt 3 minūšu atkāpīti, esmu mieru. Es jums stāstīju par to bināro skaitīšanas sistēmu, ne? Es līdās, iespējams, jums ļoti atvēršu acis. Kā jūs vispār, piemēram, par skaitli 258? Jūs nekad tā pa viņu nebūsiet, uz viņus neskatīsieties vairs tā kā iepriekš. Varbūt, ka labāk tad nestāstīt. Jūs zināt, ka tas, ko mēs īstenībā izmantojam visus skaitļus mūsu, viņi visi ir decimālajā skaitīšanas sistēmā. Kurš to zināja? Ka tos 258 plus 37, tas, kā mēs saskaitam viņus, mēs saskaitam viņu decimālajā skaitīšanas sistēmā. Ir dažādas skaitīšanas sistēmas. Viena no tām ir binārā, par ko es runāju. Ja? Šī ir decimālā skaitīšanas sistēma. Tātad, atcerieties par vieniniekiem nulītēm. Aptuveni, ne? Kas te bija? Ko es te uztvēru? Šitas bija divi nultajā pakāpē, kaut ko tādu atceramies. Par to, kad bija tas, šita bija divi pirmajā, šita bija divi otrajā, šita bija divi trešajā, šis bija divi ceturtajā. Tad, lai es saprastu, kāds man šeit skaitlis ir binārajā skaitīšanas sistēmā, ja es gribu pāriet uz decimālo, es tagad ko daru? Es ņemu šito vieninieku un reizinu ar divi ceturtajā. Plus šito vieninieku es ņemu un reizinu ar divi trešajā. Tad es ņemu ko plusā? Jā, bet ar kādu reizinātāju? Jā, bet ar kādu reizinātāju? Ar nuli. Jā, tātad nuli reiz divi otrajā plus vieninieks reiz divi pirmajā plus nuli reiz divi nultajā. Jūs saprotams? Jā? Tad es ņemu, kā reizinātāju, es ņemu to, kas man stāv te, un tad es viņu reizinu klāt šitām pakāpītēm, jā, tām eksponentēm. Un, ja es tagad te savilktu kopā, kas man būtu 16 plus 8 plus, nu, teorētiski 0 plus 2 plus 0. Un ko es iegūtu 26. Tātad šitas skaitlis binārajā skaitīšanas sistēmā īstenībā ir 26. Ja? Tagad atgriežamies pie, es varbūt padzēsīšu nos, man liek bišķi vairāk vietas. Atgriezīsimies pie 258. Cik mums ir cipari mūsu skaitīšanas sistēmā? Visi piekrīt, ka 10. Sākot no 0 un līdz 9. Cipari, es ne par skaitļiem. Ne? Tad no 0 līdz 9 kopā ir 10 cipari. Cik man binārajā skaitīšanas sistēmā ir cipari? 2. Redzam sakarību? Okay. Tagad kā jums šķiet, kas pirmajam skaitlim būs šeit par reizinātāju? Nu, līdzīgi kā šeit pirmajām bija 2 nultajā, otrajām bija 2 pirmajā, trešajām bija 2 kvadratā. Nē. Kādā decimāla skaitīšanas, kādā sistēmā mēs esam skaitīšanas? Decimāla skaitīšanas. Tātad kas būs šeit? Kāpēc 9 ir deci? Jo no 0 līdz 9 ir 10 cipari. Jo... Aha. 10 nultajā. Pie nākamā kas būs te? 10 pirmajā, 10 otrajā. Un tagad izdarām to pašu, ko es darīju ar to bināru. Kāpēc 10 nultajā? Tieši tāpēc, ka mums ir decimālā skaitīšanas sistēma un mums ir 10 cipari, ar kuriem mēs operējam. Ok? Ko mēs iegūstam? Ja es gribu uzrakstīt tagad līdzīgi kā šeit binārijā, es tagad gribu decimālajā. Es ņēmu šito elementu, 2, reizinu ar 10 kvadratā. Plus... Vēlreiz? Tad 8 reizes 1. Tātad, bet vispirms tātad 5 reizes 10 pirmajā plus 8 reizes 10 nultajā. Un tagad saskaitam. Tad īstenībā šitas, līdzīgi kā mēs pieņemsim, ja mums ir x kvadrāts, vai ne? Mēs te īstenībā stāv viens reizes, mēs tikai viņu nerakstam. Ne? Līdzīgi šeit. Ja, tad mēs redzam šito skaitli, bet viņam apakšā īstenībā stāv šāda... Kas tad? Teorija, jā. Nu, īstenībā tas ir tas, ko es mācu augstskolā, lineārā algebra ir tāds priekšmets. Jā, tad tur principā par runāt, tur vēl būtu bāze un viss kaut kas, es negribu iedziļināties, bet
Jā, tad es ceru, ka saprotu. Tad 10 kvadratā mums ir 100. Tad mums ir 2 simti, 50, 5 desmiti, jeb 50, un 8 vieni, jeb 8. Ja? Ir saprotams, jā? Ja? Tu skatīsties bišķi citādāk tagad uz 258. Ticiet, īsti jau nē, jūs vienkārši tagad zināsiet, ka var arī tā skatīties, ja? Bet, ka īstenībā decimālajai skaitīšanas sistēmai apakšā ir kaut kas tāds. Tad tur īstenībā ir struktūra apakšā. Līdzīgi kā binārie. Un īstenībā mēs varam jebkuru skaitīšanas sistēmu uztaisīt. Piekrītam? Varētu arī, jā, bet varētu. Labi, paņemam ar bāzi 4, tātad, ja mums ir tikai 0, 1, 2 un 3. Un es gribu, lai jūs, es saprastu, ka jūs sapratāt. Un tagad šajā, viņai bija nosaukums, kā bija 4? Kas? Quattro. Nav svarīgi, es teicu, neatceros. Bet es ceru, ka saprotam un mēģinam uzrakstīt, dabūt, cik ir 2, 0, 1, 1. Šajā skaitīšanas sistēmā. Kāda šeit būtu? Ja šeit mums bija bāze 2, šeit mums bija bāze 4, tas ir 10, tad cik būs šeit? 4, es jau pateicu priekšā. Mēģinam dabūt, ar ko tas skaitlis ir vienāds. Tas būs pēdējā lietiņa no atvirzīšanās. A kāpēc es līdz tam nonācu? Ā, tāpēc, ka bija decimāla logaritmas, jā. Ka tam tā bāze ir 10. Un decimālajai skaitīšanas sistēmai arī idejiski bāze ir 10, vai ne? Re, kur ir? Binārajai skaitīšanas sistēmai 2. Es zinu, ka 3 ir trejārā skaitīšanas sistēma. Tās vispār izmanto? Jo, ļoti daudz izmanto starp citu, kā viņu sauc, hektodecimālo. Tas ir ar bāzi 16. Hekto ir 6. Nu, tā kā. tad ar bāzi 16, kur nāk 10 cipari no 0 līdz 9. Un vēl nāk A, B, C, D, E, F kā cipari. Nu, kā